Dievs svētī cienījumie radio klausītāji un skatītāji. Esam kopā raidījumā laika zīmes pie mikrofona Dāvalds Stalbergs. Un šodien turpināsim aizsākto pagājušajā raidījumā apustuļu darbu grāmatu. Un šodien turpināsim lasīt sākot ar 6. pantu. Sveicinu studijā Latvijas vasaras svētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāno Zolinkeviču. Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu un bīskapu Andri Kravali. Sveicināti. 7. dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus Cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti. Un Rīgas Mateja draudzes mācītāju Ainaru Pūrmali. Labdien. Apustuļu darbi, pirmā nodaļa, sākot ar 6. pantu. Tad tie, kas bija kopā, Jēzum vaicāja, kungs, vai tu šinī laikā atkal uzcelsi Izraēlam valstību? Jēzus tiem atbildēja, nav jūsu daļa zināt laikus vai brīžus, ko tēvs nolicis savā paša varā. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, un būsiet mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdijā un Samarijā. Un līdz pašam pasaules galam. To sacīs Jēzus tiem redzot, tika pacelts, un padebesis viņu uzņēma prom no viņu acīm. Kad tie viņam aizejot cieši skatījās uz debesīm, lūk pie tiem stāvēja divi vīri baltās drēbēs. Tie sacīja, Galilieši, ko jūs stāvat skatīdamies uz debesīm? Šis Jēzus, kas uzņemts prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizējam. Slava Dievam! Ziniet, man atkal jāslavē tev, kungu, īpaši šajā ceturtdienā, kad es tiek saukt kā zaļā ceturtdiena, jeb vēl kā savādāk. Mēs varam lasīt tik brīnišķīgu rakstiet un par to domāt. Bet nu, pēc kārtas. Un kamēr mācekļi bija kopā, un Jēzus bija pie viņiem, interesanti, Jēzum uzreiz jautā, kungs, vai tu šinī laikā atkal uzcelsi Izraēlam valstību, kurā laikā? Lūdzu, brāļi. Domāju, ka šeit ir tā problēma, ka mācekļi vēl visu laiku domā. Tātad būs Dieva valsti, būs Izraela valsti, vai mēs jau tagad zinām. Valkšām cēlies Kristus ir tagad. Jā, nu turpinam. Viņi jau nedomā, ka viņš tūlīt brauks prom, ies prom. Viņi cer, ka nu viņš ir augšām cēlies, viņš ir nemirstīgs, viņi tagad saņems spēku, un tad viņi varēs būt nu kādi 11 ministri vai kas, viss būs spēks, gudrība, viņiem viss būs kārti, viņi jautā. Kad tad tas būs? Mēs jau tagad zinām, Izraela valsts ir nodibināta. Pat gadus varam nosaukt mēnesi, lēmumus varam pieminēt. Tas bija laiks, pa ko Jēzus runāja. Nav jūsu daļa, tēvs zin to. Tas bija tas īpašais brīdis. Šodien Jēzus runā ar mācekļiem par kādu citu lietu, par spēku. Viņš runā par lieciniekiem. Viņš runā par to, ka cilvēks svaidīts, ja piepildīts ar svēto garu, ir īsts un paties liecinieks. Piemēram, ļoti daudz reizes mēs vērojam tādu savādu ainu. Vīrs vai sieva tagad māca savu otru pusīti, ka jābūt kristietiem un saka, tev jābūt tādam, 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 vēl kādam. Nu, tā otra pusīte skatās, kāds tad tas mācītājs ir, kas māca. Un tā viņš redz, viņš saka, nē, nē, tā nav. Bībelē rakstīts, kāds no apustuļiem saka, lai ar sievu dzīvi viņi tiek glābi. Tātad arī šeit, lai dzīvotu neticīga cilvēka sabiedrība, ir vajadzīgs spēks. Spēks ne tikai runāt, bet spēks arī liecināt. Un Jēzus saka, lieciniet ar saviem vārdiem, lieciniet ar dzīvi, lieciniet ar to, kas notiek jūsu draudzēs. Es atceros kādu stāstu, kur cilvēks vīrs smējās par sievu, un es viņai devu padomu. Es saku,
nebrauc virsū. Es saku, stāsti, vienkārši pastāsti, ko es esmu runājis baznīcā. Pastāsti, kas notika, ko tu satiki. Es esmu ļoti vienkārši pamazām painformē. Pagāja laiks, tas vīrs no tās informācijas atgriezās. Jo viņi zina, kas notiek, mācītājs runāja, viņi zina, ko dziedāja. Viņš, nu, tātad, viņš dzird vēsti par Kristu, nevis to, kā tu esi šāds un tāds. Jo Dieva gars mums dod dažāda veidā liecināt, un tas ir ļoti svarīgi un vajadzīgi, lai mēs to darītu ar Dieva gara vadīti, jo Dieva garam ir tāds īpašs nosaukums – gudrības gars, mīlestības, savaldības gars, ja paškontrols gars. Jā, lūdzu. Jā, nu, šeit ir, acīm redzot, arī, kā var noprast, pēdējā sastapšanās Jēzum ar mācekļiem, viņi ir uz Olīvu kalnu, un kā mēs lasīsim, pēc sarunas arī Jēzus tiek paņemts. Un loģiski šeit ir par to valstību, vēl ir tādī viņu cilvēcīgajā ūda būtībā sēž, ka tā valstība tā ir atbrīvošana no tiem okupantiem. Mm-hmm. Tas ir, es būšu tas, kas tagad noteiks kārtību. Nu šodien mums vēl nāk klāt, kad beidzot būs turīga, jā. Labklājīga. O jā, jo īstenībā kaut kur jau arī, nu brīvs no romiešiem nebūs jāmaksā lieka nodokļu, vēl kaut kas tas paliks tev tā naudiņa vai ne, tad atnāks kaut kā Davidu vai kas tās sanā spēks un godību, tur no citiem iekasēs naudiņu, nu vairāk būs, kaut kur līdz tas arī nāk. Bet Jēzus jau ir runājis, un kad mēs pagājušajā raidījumā lasījām to ievadu, viņš jau arī viņiem, kad atgādina to vēstu, viņš runā par Dievu valstību, bet runā par valstību citā kategorijā, bet tas ir lēni, nu, satverams viņiem, vai ne? Un arī tagad viņi labi, nu, nāk ne tā, ha, tu teici, pēc dažām dienām mēs saņemsim, būsim tanī svētā garā, būs cits spēks, tad būs tas, tad mēs varēsim. Mm-hmm. Viņš saka, un tad viņš nāk un skar to tēmu, kas, es domāju, gadsimtiem cauri līdz pat mūsdienai visur ir cilvēki un cilvēku grupas, kuras mēģina noteikt, kad tas tieši būs. Mm-hmm. Vai ne, kad, nu, saņemies tanī gadā vai tanī dienā tur, nu, tad būs. Un ko Jēzus viņiem saka? Viņš saka, tā jau nav jūsu daļa. Tēvs to nosaka. Savā autoritātē. Tā ir Dieva autoritāte. Nebāzieties iekšā tur, kur nav jūsu daļa. Kas jums ir jādara? Jums nāk tas spēks, bet ko viņš darīs? Jūs varēsiet liecināt par mani. Un tad viņš arī dod savu veidu atbildi uz to jautājumu par ātrumu īsumu. Mēs iepriekšējā raidījumā pieminējām, Andri, man liekas, tu teici, ka pēc Jāņa tā evaņģēlija viņi varēja un cerēja, ka tas nu tūlīt notiks, vai ne, un kāpēc tad nu nenotiek, kāpēc nāk kaut kas vēl pa vidu. Bet viņš saka, jūs būsiet mani liecinieki Jeruzālemē, pēc tam Jūdei vēl nāk klāt, o, tad vēl Samarija, un tad arī visa pasaule, līdz pat pasaules galam, un viņu apzinātā pasaule jau tanī laikā bija diezgan plaši, lai to vien, apiet bija jāsaprot, ka tas ir saistīts ar kaut ko ilgāku, garāk, un tad lūk, raksta, viņš dod šo pasludinājumu vēlreiz par tiem lieciniekiem, un es domāju, tas ir visos evaņģēlijos tā akcentēts, un arī šeit vairāk kārt, gan evaņģēlijā, gan tagad apustuļu darbos, ja tas tiek akcentēts, es domāju, ka tā ir viena no kristietības esencēm, ja tas kodols. Mēs domājam, vai nu zināt tur doktrīnas, vai ne, mācēt to, vai tur pamācīt dzīvot, vai pareizi tur ēst, nedzert to, vai dzert to, un būt skaidrā prātā, vai kaut kur. Bet faktiski, esence, tu saņem to Dieva svaidījumu, tu piedzīvo atgriešanos, tu kļūsti jauns radījums, un tu sāc dzīvot, tu kļūsti liecinieks jau, jo jau senatnē, ja esi mazs ekskurs atpakaļ, Mika jau atgādina, cilvēki prasa, nu, ko tas Dievs sagaida, nu, kas mums ir, kāds upurs vēl jāpiestiep, vēl kaut ko. Viņš saka, Dievs, ko sagaida no tevis, es godīgs. Izdara savu pienākumu, parāda žēlsirdību, kā tu no Dievu saņem un pazemīgi staigā ar savu Dievu.
Vairāk no tevis cilvēku Dievs neprasa. Jā, bet tu jūs... Un tā ir tā liecība, un tā pārmaiņa, tas, ko jūs, brāļi, tu sacīji, priekš un viss, ka paiet laiks, bet cilvēks, redzot to, viņš mainās ne jau no vārdiem, bet no dzīves, no tā spēka viņš mainās. Bet mums liekas cilvēcīgi, tad, kad mēs zināsim, tad mēs varēsim tās lielās lietas darīt. Tā ir. Interesanti, ka 7. Pants skan... nav jūsu daļa zināt laiks vai brīžus. Gliks tulko šādi. Jums nepieklājās zināt tos laikus, ja brīžus, ko tas tēvs savā paša varā nolicis. Nepieklājās. Tas nozīmē vispār tas kauns, ka tu prasi kaut ko tam līdzīgi. Tā nav tava kompetence. Kur tu lien? Nu, tieši tā, kur mēs liedam, jo, kā mēs pēc tam redzam, kas tad ir mūsu galvenā pavēle, ko Kristus mums dod, ja? Gaidiet, par ko mēs runājam iepriekšējā raidījumā, gaidiet, kad Svētais Gars būs nācis par jums un esiet, ja jūs būsiet mani liecinieki kā Jeruzālemē, tā visā Jūdejā, un Samarijā un līdz pašam pasaules galam, par ko domā mācekļi, viņi domā par šodienu, par tagadni. Un zīmīgi, ka man, ko mēs pēc tam lasīsim, ja šie divi vīri baltās drēbēs, cik ļoti man tas atgādina kapu, kur arī bija šie eņģeļi vai vīri vai ne, kas bija pie kapa. Un atkal tas ir tas atgādinājums, ja, ka... atgriezieties pie saviem pienākumiem, jeb saviem uzdevumiem un pildiet tās pavēles, ko es jums esmu teicis. Nenodarbojieties ar tām lietām, kur nav jūsu daļa, kas ir tēva ziņa. Bet te ir interesanti. Tas 11. Pants. Redz, šie vīri gaišās baltās drēbēs pēkšņi pārmetumu saka, ko jūs stāvat? Nu, gandrīz ir tā. Nu, ko jūs te stāvat? Kustaties? Nu jā, nu, it kā viņi gaida, vai ne? Tajā brīdī viņi gaida. Bet, nu, skaidrs, ka tur ir skaidra pavēle mācekļiem dota, un viņi nodarbojas ar citām lietām. Ja es nebūtu varētu teikt, ka tā, ja es atbildu samērā strupa, nu, es saku, tā nav jūsu daļa, tas jūs neskar, un uzticieties, paļaujieties, un atstājiet to cilvēcisko domāšanu, bet ir otrā daļa, un tas pat nav otrs teikums, bet burtiski uzreiz runa par atkal svētā gara apsolim, par spēku, par šo sūtību, par lieciniekiem. Un, protams, praksis tie tad ir pēdējie vārdi, ko nu, Jēzus pirms... Viņš vairs fiziski tādā veidā nebūs satiekams, kā tajā brīdī viņš jau būs citādā veidā klātesošs. Un ir šis tā kā, nu, eņģeļu iedrošinājums šie vīri baltā, par kuriem arī runā, kas dod tā kā skaidrojumu notiekošam, kas to interpretē, sakot, nu, viņš nāks, bet tā viņa nākšana, nu, ir tā attieksme, ka jums ir jāgaida, ka jums ir jātiecās uz viņu, ka jūs viņu satiksiet, bet neesiet tik daudz nodarbināti ar stundu vai laiku, bet drīzāk ar to, nu, kā jūs tad būsiet tie liecinieki. Un redzam, ka tā liecība nav robežu, ka tā sākās no tās vietas, kur viņi ir, bet viņa būs līdz zemes galiem. Un tieši to jau apustuļi vēlāk sapratīs, Pāvils un citi, kas ies maksimāli tālu domājot, ka bet tikai tad pasludinot, tad jau mēs īstenosim, piepildīsim kunga vārdus. Ja tie, manuprāt, eņģeļu klātbūt, tie vīri, baltās drānās, tie sūtņi, kas tur ir, viņiem ir ļoti svarīgi nozīme, jo viņi tā kā, nu, skaidro, kādā veidā tad viņiem ir jādzīvo tālāk, ko šis svētījošais žests, ja es paceļās debesīs, ie Dieva godībā, un arī nu, tā nevisai te varbūt veiksmīgi iztulkots, mākonis uzņēma vai aiziet padebešos, bet vienmēr mākonis saistās ar tādu iešanu dievišķā sfērā, ka tā ir dievišķa klātbūtne. Un zīmīgi, ka nu, tas notiek
acīm redzot, mēs jau par to mazliet runājam Lūkas evaņģēlija izskaņā, ka tieši tādā veidā par to tiek nu, runāts, bet arī šeit no jauna šī atvadīšanās un uzreiz svētā gara darbs, kas viņiem ļaus īstenot to, ko viņi īstenībā prasīja, viņi arī tad arī sapratīs, kad tā stunda, kad tas brīdis, kad tas laiks būs. Ko mēs no šītiem varam mācīties? No viens puses, es, kur Jēzus uz jautājumu par konkrētiem termiņiem un laiku, par konkrētām rīcībām un darbībām, saka, tā nav jūsu daļa, vispār, kā jums nav nērti, tur vispār tur kaut ko interesēties. Tāpat laikā, es, kur divi arī no mūžības saka, ko jūs stāvēt un skatīdamies debesīs. Nu, faktiski bezdarbība. Jā. Ko tad, kur skriet, kur iet, ko darīt, ko nedarīt? Ko mēs no šī te varam mācīties? Problēma ir viena. Viņi gaida, ka nu būs Izraēļa valsts, un pēkšņi viņš dod pavēles svētī un aiziet debesīs. To viņi vēl nebija redzējuši, viņi bija dzirdējuši par Eliju, ka Elija tika paņēmas, ka Enoks nebija atrodams. Bet šeit Jēzus viņiem redzot, padebēs viņus uzņem, viņu uzņem un aiziet. Viņam ir kārtējais pārsteigums. Un viņi paliek, Jēzus saņēmuši pavēles, atliek viņam vainu pildīt, Vai kā Pēters savā laikā teica, iesim zvejot. Bet Jēzus ir Devs pavēles, un viņi nolēm šīs pavēles pildīt. Jo tie vārdi, ko šaka šie tie eņģeri, tie liek domāt, šis Jēzus, kas uzņēms prom no jums debesīs, tāpat nāks, ka jūs viņu esat redzējuši debesīs aizējām. Tādēļ viņš nāks un pārbaudīs un redzēs, Vai tad no jūs zēni esat šo lietu pildījuši vai ne, ko es jums teicu? Viņi paliek, viņi paklausa, viņi pilda, Jēzus pavēli un gaida. Viņi pat vēl centīsies neatkarīgi no laika būt Jeruzaleme, ir un sagaidīt to brīdi, kad tas notiks. Nezinādami, kā tas notiks, jo viņiem Jēzus arī īpaši neteica, ka es tagad beidzu runāt un mani tulīt paņems prom. Viņš vienkārši aizgāja. Manuprāt, tas ir ļoti tāds nu, fundamentāls jautājums, ko darīt, kā dzīvot, kas tad praktiski ir jādara. Un īstenībā visa apustuļu darbu grāmata ir atbilde uz to. Un nepar velti Lūkas jau vienu grāmatu noslēdz, un noslēdzot savu evaņģēli, viņš saka, tad uzreiz pēc pacelšanas debesīs, tad tie viņa pielūdza, ļoti priecīgi atgriezās Jeruzalemē un pastāvīgi bija templī slavēdam Dievu. Tas ir grāmatas noslēgums. Un tagad tā programma, ko jau nu, mācekļi īsteno, un tas ir tā kā evaņģēlija pēdējais akords, īstenībā nemitīgi tiks nu, attīstīts, paplašināts, dažādās situācijās izdzīvots, nemitīgi atkārtosies, viņi ikdienas lūksies, viņi būs sadraudzībā, viņi pastāvēs apustuļu mācībā, maizes laušana, ir tādi refrēni apustuļu darbos, ko mēs īstenībā tā kā atklāsim, kas nemitīgi atgriežas, Un atgādina, nu kā tad mums tālāk dzīvot, kad Jēzus ir citādā veidā klātesošs. Un, manuprāt, nu, apustuļu darbi nemaz nevar iesākties savādāk, jo Lūkasam bija ļoti, ļoti svarīgi parādīt, ka nu, tieši Jēzus augšām celšanās, uzkāpšana debesīs un vasaras svētki, tie veido vienu svarīgu noslēpumu, kas ievada mācekļus šī jaunajā laikā. Kad viņi Dieva valstību caur draudzi, caur baznīcu izplatīs, ka viņi ļaus cilvēkiem tajā ieiet. Un tāpēc nu, tas jautājums, ko darīt praktiski, manuprāt, es atbildēju tā, ka nu, tad lūkšana, prieks, pateicība, patstāvība un arī noteikti tā kopība, draudzes dzīve, nemitīgi tiek atkārtots, ka viņi bija kopā, ka viņš viņus pulcina, ka viņi nemitīgi daudz skaitlīgi tiek uzsvērts tas, ka viņi jau veido Tā var teikt, nu pirmo draudzi, ja, to kodolu, to kopību, no kura arī viss tad īstenībā sāksies.
Jēzus jau mācekļiem bija paskaidrojis, ko nozīmē svētais gars viņa dzīvē. Viņš ļoti jauki 14. nodaļa Jāņa evaņģēlijā saka tādus vārdus. 26. pantā, bet aizstāvis svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs, atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Tātad mācekļiem šie vārdi, viņi ir palikuši apziņā, tātad ir ļoti svarīgi mums sagaidīt svēto garu, jo vairs ne Jēzus, bet svētā gara klātbūtne, svētā gara svaidījums tagad turpmāk mūsu vadīs un atgādinās visu to, ko Jēzus ir teicis, tāpēc arī mēs lasām šos evaņģēlijus. Tas ir svētā gara atgādinājums to, ko Jēzus ir teicis un sacījis. Vēl mēs lasām ļoti interesantu patiesības garu, ko pasaulē nevar dabūt, tāpēc, ka viņa to neredz un to nepazīst, bet jūs to pazīstat, jo viņš pastāvīgi ir pie jums un mājos jūsos. Tātad šeit ir runa par svētā gara diviem stāvokļiem, kad viņš ir pie manis un mājo mūsos. Jēzus to visu skaidri pasaka, un šeit viņš saka, no tā brīža, kad jūs tiksiet kristīti svētajā garā, viņš mājos jūsos. Faktiski, tad mēs varam saprast tā, bez svētā gara mēs neesam nekādi viņa mācekļi. Un liecinieki. Un liecinieki. Jo šeit 8. pants par to saka, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki kā Jeruzalemē. Un tāpēc, ja es saku to jau pirms tam, gaidiet, un tad, kad būsiet saņēmuši spēku, tad jūs varēsiet tālāk iet un darīt. Un ka, ja nav saņemts šis spēks, nu laikam tad ir tikai tāda cilvēcīga darbošanās. Kaut ko par kaut ko jau var sacīt, bet tas ir tas, par ko jau mēs iepriekšējos raidījumos runājām. Ka faktiski cilvēks pat runājot, un ja šie vārdi nav caur svēto garu, jeb svētā gara inspirēti, nu, tad tā liecība tur tāda diezgan nekas. Veltīgi izšķies žēlistības laiks, nedzīvojot svētajā garā un darbojoties savā spēkā. Jā, tas ir brīnišķīgi, ka Dievs ir tik brīnišķīgi to visu darījis, ka mums nav jādzīvo bez spēka, mums nav jādzīvo tikai pašiem balstoties uz saviem spēkiem. Īpaši šajā laikā domājot, nu, mums pat ir tik brīnišķīgi, ka mums ir brīvdienas. Mums pat valsts savā veidā ir devus iespēju svinēt. Un kāpēc svinēt? Nu, pirmās lieldienas, otrās lieldienas. Cilvēkiem ir iespēja no darba būt brīviem, lai domātu par ko. Piedodiet man, ne par olām un zeķīšiem, bet domāt par to būtību. Ko jūs gribētu sacīt? Patiešām par ko padomāt šajās dienās? Tagad ir ceturtdiena, piektdiena, sestdiena, svētdiena. Un vēl mums ir pirmdiena, brīvdiena. Jā, šis ir ļoti svētīgas dienas, un viņas ir cieši savstarpēji saistītas. Tā ir Jēzus dzīves kulminācija. Un ja mēs vēlamies būt Kristus sekotāji, mācekļi, liecinieki, ja mēs gribam arī tā var teikt, gūt kādu labumu no šī žēlistības laika, kas tiešām ir dots, nāk prātā, piemēram, nu, ebreji lūdza eģiptiešiem faronam, lai var iziet Dievu palūkt tuksnesī, un tas netika dots. Tur tauta tiecās iziet ārā, būt un pagodināt un svinēt savus ticības noslēpumu. Tad šeit nu, ir jautājums, nu, pēc kā mēs ilgojamies, kā mēs plānojam, kas tad mums ir tas svarīgākais, nu, manuprāt, aizmirst dvēseles vajadzības, aizmirst pestīšanas kulmināciju, dāvanu visam. Jo, nu, brāļi, zin, kad
šie svētki daudz svarīgāk par Kristus dzimšanas svētkiem, jo te ir mūsu pestīšana. Paiet tiem garām, nu nozīmē tādu nu, necieņu pret piedāvāto pestīšanu, pret mūžīgo dzīvi. Ko tu ar šiem vārdiem gribi pateikt? Paiet tiem garām. Tas nozīmē aiziet uz kādu lielveikalu? Nu, jā, vai nosēdēt pie televizora, vai rušināties dārziņā, vai pateikt, zini, nu, mēs jau dzīvojam tikai šai pasaulē un mūs tikai materiālais apmiena. Bet tad jau nav nekādas mūžības perspektīvas. Tad gars jau nevar tevi rosināt, ja tu tikai nemitīgi domā par šo zemes dzīvi. Tad tu neatrodi nemaz laiku, tu nedod Dievam būt ar tevi kopā, iet tuvībā, tevi iedvesmot, uzrunāt. Tad nu, mēs redzam, kā svētais gars mācekļus vadīs. Ir tomēr svarīgi priekšnoteikumi. Ja? Mēs tos lasīsim vairāk kārt Lūkas tos atkārtos. Ja? Tā ir lūkšana, tad būt kopībā, sadraudzībā, palikt ar Dieva vārdu, tad arī atrast laiku. Un es domāju, ka tas uzreiz varbūt nesāksies no tā, ka mēs būsim baznīcā, bet no tā, ka mēs ģimenē teiksim, bet šodien nu, liela dienas ir saistītas ar mūsu pestīšanu, ar mūžu dzīvi. Pareizi, un lielā piekdiena. Nu paskaties, kalendāros ir rakstīts lielā piekdiena. Kāpēc viņa ir liela? Kāpēc šīs dienas ir lielas? Un kāpēc viņa tiek dod kā brīvdiena? Lai ko svinēt? Jā, nu, ko svinēt ko? Ļoti konkrēti. Bībelē ir rakstīts, ka lielajā piekdienā, nu es tā iesākšu, no, Jēzus uznesa un mūsu grēkus pie staba un samaksāja par maniem un visu pasaules grēkiem. Mūsu sots uzlikts viņam, mums par atpestīšanu. Lielajā piekdienā tas viss notika. Un vēl tālāk mēs lasam ar viņa brūcēm, mēs esam dziedināti. Jeb kā apustuls Pēters saka, jūs esat dziedināti. Tātad lielā piekdienā tas viss notiek. Es šo svētkus nekā savādāk nesaucu par lielo piekdienu, par zaļo ceturtdienu vai lieldienām. Es viņus paziņoju un saku, tie ir Kristus uzvaras svētki. Ar nāvi pie krusta sākās uzvara par nāvi Kristum un uzvara arī mums, ja mēs pieņemam šo te viņa upuri, mums uzvara par grēku un iesākās mūsu ceļš uz mūžīgo dzīvību. Tie ir svētki, par kuru vērtību ir grūti pat izteikties, cik viņi ļoti svarīgi. Un nopietni vajadzīgi atcerēties un apzināties, nevis vienkārši, mēs tagad svinām lieldienas, tagad mēs iesim oliņas pikt, tagad mēs oliņas ripināsim, kausimies ar oliņām un nepadomāsim, kāpēc tad paklau, kāpēc tad tās lieldienas ir, ko tas nozīmē, ko tas ir devis manā dzīvē un kā es pret to attiecos. Jā, lūdzu. Jā, nu, loģiski brāļi jau pastāstīja. Nu, te ir tas, mēs daudz ko varbūt darām bez tādas iedziļināšanās domāšanas, un tas nav pārmetums kādiem klausītājiem, kā mēs runājam arī par sevi bieži vien. Tas ir ļoti formāli vai kaut kur mēs esam pieraduši, ka tas ir, bet es domāju, ka Dieva gars var mums atgādināt. Gan par to piekdienu, lielo, snāko, gaidām. Cilvēks var būt procesijās, var būt baznīcā vai kaut kur, bet tas ir tā, formāli. Nu, bija, jā, nu, kas tur bija, paskatāmies, kā dzied, kā dara, ko lasa un aizēja, un to es pazaudēju. Bet sajust to, ka tas ir tevis dēļ, es domāju, ka tas ir, ko svētais gars var mums pateikt, nevis kā cits, tas ir, jo es tur reķi tevis dēļ. Un tas tad liek man apstāties un domāt par to. Tad ir tā klusā sestdiena, kā bija. Viņi pat nepamanīja Jēzus radītājs. Mēs teicām, viņš ir ārā, viņš nav. Viņi tur iet kaut kādas ceremonijas, nu galīgi tukšas. Jo priekškars bija pārplīsts templī. Dievu klātbūtne bija aizgājusi no turienes. Vienalga viņi iet ar savu tur. Un ir tur, nav tas Dievu klātbūtne vai ne. Mums tas ir jāizdara šī dienā. Tad nāk svētdienas tas rīts augšām celšanās un viss tas ir tas prieks, vai tas ir prieks, ka es arī varu būt kā jauns radījums un te ir tas, ko jūs, brāļi, arī sacījāt, te ir tas,
tā perspektīva uz priekšu, ko arī viņš tie eņģeļi saka, viņš nāks atkal. Mane, un šī augšāmcelšanās rāda, ka ne jau mums te kalkulēt laikus, pulksteņus vai kaut ko, bet tā ir Dieva perspektīva, viņš nāks, un es varu dzīvot, kamēr es esmu dzīvs, man jau nav jākalkulē kaut kur, man ir šī diena iedot, kur es varu nostaigāt ar Dievu, cik veiksmīgi, neveiksmīgi. Nu, tā ir atkal lieta, ko mēs mācāmies, formējam un ejam. Un tādēļ tas lieldienu laiks vienkārši, manuprāt, tas ir tas svarīgākais no visiem, jo te ir tā cerība, un Jēzus jau arī nepārmēt, un viņš arī stāsta, tā Dieva valstība tikai dimensija, viņa nav politiskā dimensija, bet garīgā dimensija, un es šodien varu dzīvot tajā Dieva valstībā ar Dievu, un lieldienas te ir tas garants, un tas ir tas moments, kas ir jāizdzīvo, un kāpēc ne, tie ir svētki, ir vajadzīgi, vai ne, ja mēs tā, kaut kur aizējām, ir vajadzīgi svētki. Mēs šodien daudz runājam arī par to, ka kristieti bez personīgām attiecībām ar Kristu ir sekla, ir ļoti sekla. Un man liekas, ka lieldienām mums katram vienam vajadzētu būt šim piedzīvojumam, kam mēs ejam cauri. Zaļā ceturtdiena, lielā piekdiena. Ja tas ir būt kopā ar Kristu. Ja. Vienalga, kā tas notiek, vai tā mēs jūtam, kā Kristus mums mazgā kājas, kā viņš apsien priekšauta, kā viņš lauž maizi, kā viņš skatās nodevējam acīs, kā tālāk ir lielā piekdiena. Mums katram vajadzētu izdzīvot to, ka mēs esam viens no tiem, vai kas ir piesist krustā blakus Jēzum, vai tas ir pa labo roku vai pa kreiso. Ja, kurš mēs esam? Ja, un, protams, brīnišķīgais augšām celšanās rīts. Un, man liekas, ja mēs to neesam personīgi izdzīvojuši, arī tad mūsu ticības dzīve ir sekla. Jo nu, tas ir tas, ko bez kā jau brāļi teica, tas ir visa kodols, ja, to, ko teica, ka mūsu grēki ir pienesti ja, pie šī koka, pie krusta piesisti. Ja. Kristus to ir izdarījis manis grēcinieki dēļ, manis. Ja. Es vispār, man vispār nebūtu tiesības nevienam neko liecināt, nevienam neko stāstīt, ja es pats neesmu izdzīvojis šo visu uz sevis. Ja? Es esmu viltus liecinieks tādā gadījumā. Vai nav tā, ka ja šo svētku, kas mēs patiešām valsts līmenī atzīstam kā ļoti nozīmīgs un dodam brīvdienas, tad faktiski vajadzētu arī visos lozungos, jeb plakātos, jeb reklāmās skanēt patiesībai. Nevis oliņu boliņu, nevis džimpā rimpā, piedodiet par tādu nicinājumu. Bet tas ir nicinājums pret Kristus nopelni, jeb pret to, ko Kristus darīja. Kāpēc vispār šie svētki ir? Un faktiski jau šie svētki nav kādas organizācijas jeb baznīcas svētki, piedošana tie, kas to tā grib domāt, bet tie ir, pareizi, ko Ainar, tu sacīji, tie ir personīgi svētki. Jo katram personīgi Kristus mira dēļ pareizi, dēļ manis, dēļ Andra, dēļ tevis, dēļ mūsu katra. Un, protams, brīnišķīgi, ka mēs varam dzīvot valstī, kurā tiek atzīts un tiek vēl tev dots. Starp citu, piedod viestu, es tev jautāšu, kā adventists svin? Zaļā ceturtdiena ir, piekdiena arī ir, sestdiena klusā sestdiena, bet svētdiena tad
augšām celšanās jūs nenākat kopā nemaz? Kā kurā vietā, kā kur nav. Nav tā, ka nenāk kopā, jā, ir. Dievkalpojumi, jā. Dievkalpojums. Jā, arī ir, jā. Man nu pat dienās tikai tāds prātā, tāds... Jā, jā, nē, nu, tas ir kā, kur draudz cilvēku liels un kur un kā ir, jā. Bet ir un, un ir draudzes arī, kuras katru visu šo nedēļu notur dievkalpojumus un piemēram. Nu, tas ir... Slavu Dievam, bet tieši tā, ka katram tas ir personīgi jāpiedzīvo. Tas ir personīgs piedzīvojums un vajadzīgs, jo te ir, vai ne... Es domāju, arī savā veidā mācekļiem tas bija personīgs piedzīvojums, ka Kristus augšām cēlās. Dažādi viņi to tvēra un gāja, līdz viņi nonāca līdz tā iedzīvojumā. Un tāpat tas ir man un mums katram līdz tam, līdz mēs to saprotam. Un kad te tagad arī mans tas kaps ir tukšs, vai ne? Kad es varu būt ar viņu augšām celts, jo viņš saka, es esmu augšām celšanās un dzīvību. Un tie apsolījumi un dots... Par to svēto garu, viņš saka, ir labāk, kad es pat aizēju, dos svētais gars nāks pie jums, bet es nebūšu bezdarbībā, es jums vietu. Gatavu, es par jums domāju, es esmu ar jums. Vienkārši viņš atgādina, ko mēs kopā pārdzīvojam. Un te ir tas kristiešu gājums un piedzīvojums. Un viens arī reiz, ejot arī, izejot no tā, tas ir labi būt kopā un dievkalpojums un tas pārdzīvojums kopējais. Tā ir laba lieta, bet es domāju, pats galvenais ir individuālais piedzīvojums. Ko tu ieteikti, jeb, nu, kā tu teikt, kā šīs dienas dzīvot, jeb, ko darīt? Jeb. Protams, ir lietas, kuras mēs nevaram nedarīt, kas ir ikdienas nepieciešamība, vajadzība, bet nu, dienas ir dotas brīvas, pat vēl pirmdiena ir brīva. Saucamie otrās lieldienas, man vienmēr ir jautājums, kāpēc nav vēl trešās lieldienas. Pielikt trešās, ceturtās. Slavu Dievam par otrām lieldienām, arī otrā augšām celšanās. Bet ko cilvēkiem darīt? Ko cilvēkiem darīt? Es atkal negribu iedot vienu necer, vai ko, bet... Es gribētu teikt arī ģimenei, pabūt kopā, arī sajust, tas ir laiks, kad būt kopā. Tev ir iedots laiks un kopīgi pārdzīvot to parunā, bērniem to parādi, aizēji baznīcu vai kaut kur pēc tam dabā vai kur. Izbaud to laiku, jo tev ir iedota jauna, nu tāpat kā jauna iespēja, jauna dzīve, jauns periods tev iedots ar to, kā savā laikā Izraels gaidīja, ar izcēšanu, vai būs vēl žēlastība vienu gadu, vai nebūs, un tad nāk augstais priesters, un saka, Dievs ir žēlīgs, ejam atkal vienu gadu spriekš, un kāds nu viņš ir un būs. Un man arī personīgi, tas ir laiks, ka es padomāju, ka man tiek dot jauna iespēja atkal, cik ilgi un cik nē, bet te ir dažādas tās tradīcijas, un viss, un ieiet, un Bet katrā ziņā varbūt nesākt lieldienas ar lielu veikalu. Bet tā nu, pat ir atklāts vēl viens. Nu jā, nu, tāpēc liels. Ir jauns, jā, kā viņš tur, kā cits saka, nekropole. Nekropole. Manuprāt, tas ļoti nu, svarīgs jautājums, kas tiek uzstādīts, kā mēs svinam svētkus. Mēs esam tiem sagatavojuši, ko mēs darīsim, ka mēs izmantosim šo laiku. Manuprāt, nu, šis laiks ir ļoti saistīts arī ar prieku par pestīšanu. Un vai mēs tā kā spējam par to priecāties, vai mums ir apziņa par mūžīgo dzīvi, par nemirstību, vai mēs sevi pozicijām redzam arī kā Dieva bērni mūžībā. Es domāju, ka nav iespējams šo laiku, šīs brīvās dienas, tā kā nu, labi pavadīt, ja mēs nu, neesam kontaktā ar Dieva vārdu. Ja mēs nepārlesam, ja mēs neiedziļināmies, ja mēs, kā viens tur saciet, neejam savā tā kā dvēseles dziļumā savās vajadzībās. Un, protams, tur mēs redzam gan atbildības, gan savus pienākumus, un mēs neesam tur vieni. Tieši šādā žēlastības laikā mēs varam ļoti daudz ko saprast, arī Dievs mums var piešķirt un mūs pārsteigt. Dievs patiešām nu, ne tikai pārsteidz, viņš... Ievet cilvēks jaunā laikā,
Tieši Kristus augšāmcelšanās ir pamats mūsu ticībai, kristietībai, kā notikums. Un tāpēc, nu, pirmkārt, es domāju, mēs varam to atgādināt. Ja mēs, tā ir mūsu vēsts, par ko mēs priecājamies. Nu, ja mēs to izmainām tā kā sīknaudā, ejot kaut kādos izklaidēs, kur nu, nav Kristus godības, kur nav iespēja viņu apliecināt, tad pilnā mērā nu, mums jau arī nav ne tā prieka, ne tā gara spēka. Nu, mēs to laiku tā kā novelkam ja, un domājam, nu, tā, ja mēs to pārvēršam par kaut kādām peļņas varbūt dienām, tad tas vispār absurdi. Ja. Tas sliktākais, kas var būt, ja mēs tā kā, tajās dienās nu, strādājam, nepadomām par savām dvēseles vajadzībām. Bet lai tās sajustu, pat ja mēs varbūt nejūtamies kaut kur draudzē piederīgi vai uzreiz pat tiešo neiesim uz baznīcu, bet tomēr nu, apzināsimies, baznīca sākās tavā sirdī, ģimenē, ar Dieva vārdu. Tā sākās tur, kur nu, tu respektē šo vēsti. Ja jau šīs vēstis nav, kristietība ir tiešām tikšanās ar personu, un šī persona ir augšām cēlies. Šī persona Kristus ir patiešām nu, nāves uzvarētājs. Nu, es šajā brīdī gribētu vērsties pie vīriešiem, pie vīriem, pie tēviem. Apzinieties, ka jūs esat ģimenes priesteri. Jūs esat ģimenes priesteri, un ģimenes priesterim ir atbildība par to, ko mēs darām šajos svētkos. Un šajā nedēļā. Šajā nedēļā, jo tieši vīrieši ir tie, kur visvairāk izmanto šos svētkus, lai pelnītu naudu. Jeb remontētu mašīnu. Jā, un mīļie ģimenes priesteri, apzinieties, ka ne zaķis, ne olas nedos svētību jūs ģimenē vēl vairāk, jā. Tā nedos jums mūžīgo dzīvību. Jā. Jūs esat atbildīgi par to, vai jūs ģimene iet pazušanā, vai viņi tiek glābt. Un es piekrītu Andrim, ko Andris teica, iespējams, ka tas varbūt nebūs pirmo reizi, ka mēs uzreiz aiziesim uz baznīcu, bet apklustiet, norimstiet mājās, parādiet mīlestību savam tuvākajam, savai sievai, saviem bērniem. Kad jūs pēdējo reizi esat pateikuši, ka jūs mīliet savu sievu bērnu, kad jūs esat noglāstījuši galvu saviem bērniem, kad jūs esat atrāvušies no televīzora un veltījuši uzmanību saviem bērniem, man liekas, ka varam sākt ar to, pat tad, ja mēs esam neticīgi, ja mēs norimstam, ja, ja mēs saucam sev par neticīgiem un padomājam par to, vai tiešām ar šo dzīvi viss beidzas, ja, vai tas ir tikai sākums kaut kam daudz lielākam. Un šis ir tas mirklis, ka mēs to varam darīt. Mīļie tēvi, mīļie vīri, esiet kārtīgi ģimenes priesteri un dariet to. Es tā domāju, šie svētki ir tādi īpaši. Tu varētu iedomāties, kāds varbūt apvainosies. Jūs, ja mēs esam nāvinieku kamerā, mums pēc Dieva vārda ir priespies sots, jo grēka alga ir nāve. Un tad nāk viens, kurš saka, es mirstu tavā vietā. Un tu kļūsti brīvs, tie ir svētki, kurus mums vajadzētu atcerēties, ka mēs no grēciniekiem, pieņemot Jēzus upuri, varam kļūt par brīviem Dieva bērniem. Tas ir kaut kas īpašs, tas ir tāds, ko nevajadzētu tā vienkārši palaist garam, jo mēs parasti aizraujamies ar citām lietām, citām domām, svētki labi, skaisti mācītājs, skaisti runāja, mācītājs neskaisti, koris labi dziedāja, nedziedāja vienu noti pareizi, otru nepareizi, nu tas viss ir tāds runas. Bet domāt kopumā par to, kāpēc šie svētki ir, kāpēc visā pasaulē tiek svinēti šie svētki, jo tie ir uzvaras svētki, tie ir brīvības paziņojums katram grēciniekam, tā ir dāvāta brīvība, nepelnītā, un tāpēc īpaši, kā jau Ainārs teica, mums vajadzētu to apstāties, padomāt, padomāt par to, ka arī mēs varam dot kādam brīvību, pasludināt kādam brīvlaišam saviem bērniem, savam dzīves draugam, kopā būt un kopā iet uz Dievam vai mājās slavēt un pateikties Dievam. Ebrejiem bija tāda kārtība. Es esmu lasījis, kur saka tā, ka ebreji pasā svētkos
lasīja to, kas tad notika. Kāpēc tie svētki, kāpēc jētas lieldienu jērs, ja pasā jērs, kāpēc jādzer tas kaus, kāpēc tas jādara? Viņam tur bija daudz kausu, 5 vai 6, precīzi vairs neatceros pēc vēstures, bet tas viss tika atgādināts un stāstīts. Un es gribētu ierosināt, un es šodien pirmo gadu jau to saku, es gribētu ierosināt, ka mēs savās mājās saviem bērniem stāstītu, jeb lasītu no to, kas tad ir lieldienas, ko viņas nozīmē, manā dzīvē, tavā dzīvē un visu mūsu dzīvē kopumā, kā arī valsts dzīvē un tālāk. Jā, atceros padomu laikus, kad piemēram tādā televīzijā un radio vispār nekas garīgs neskana. Tieši otrādi. Tieši uz šiem svētkiem tika speciāli raidījumi sagatavot. Un es ļoti labi atceros savu jaunību, kad strādāju valsts televīzijā, kā mākslinieks Butafors, taisīja visādas dekorācijas un tādas. Un 3,5 gadus, kad jau biju nostrādājis, tad vajadzēja man iet uz B studiju. A studija bija Laicēnielā, B studija bija Baptistu Āgenskalnu baznīca, kas tika pārvērst padomu laikos par televīzijas B studiju. Un man bija jāiet un jāgatavo tur dekorācijas, un tajā brīdī es ļoti skaidri sapratu, nē, es šo te nedarīšu, es neturpināšos. Un es aizgāju prom no televīzijas. Jo tur bija atkal kārtējais ķēņu raidījums, tika speciāli veidots, kur izsmietu Kristu. Labi, tie ir padomu laika. Šodien es atceros, ka mans tēvs, tie padomu laika, mans tēvs ļoti par to sacīja, šī ir klusā nedēļa. Tagad izslēgsim visu ārā. Un man tas ļoti patika. Es atceros savā laikā saviem bērniem to pašu teica. Kāpēc mums jāslēdz ārā televizors, kāpēc? Pa kluso ieslēdz iekšā. Nu labi, izšķepslē tā, kad nevar ieslēgt vairs iekšā. Ne ar varu tas jādara. Bet pareizi, ko brāļi jūs sakat, sanākam kopā, izskaidrosim. Tā ir īpaša, īpaša nedēļa. Tas ir īpašs laiks, par ko ir jāstāst un par ko ir jādomā. Vēl jau vairāk man kontekstā ar šo rakstvietu, kur mēs lasām šodien, apustuļu darbi. Jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Kā Jeruzalemē, tā Jūdejā, Samarijā un līdz pašam pasaules galam. Pareiz, ko jūs, brāļi, sacījāt, šie ir uzvaras svētki. Man patīk tas salīdzinājums ar nāvnieku kameru. Nu, mīļie draugi, vai tiešām jūs, kas esat savā laikā kristīti, iesvētīti, jeb vēl, jūs tā labprātīgi sēžat šajā nāvnieku kamerā? Ārā jau tiek pasludināts un saukts, patiesi tas kungs ir augšām cēlies. Tavi grēki ir piedoti. Un tu sēdi nāvnieku kamerā, jūs teiksiet, nē, es nesēžu nāvnieku kamerā, es atzīstu, kad Kristus ir augšām cēlies. Ar ko tu atzīsti, ka Kristus ir augšām cēlies? Tu šajās dienās esi, kā Marija un visi pārējie ir skrējuši un sacījuši, tas kaps ir tukšs. Kam tu esi pēdējo reizi pateicis to? Kaps ir tukšs. Kam tu pēdējo reizi esi pateicis šajās dienās, tas kungs ir augšām cēlies? Kam tu pēdējo reizi esi pateicis, tas kungs ne tikai ir augšām cēlies, bet viņš ir atstājis svēto garu, ka tas dod mums spēku? Tas nozīmē, ja tu nespēji to pateikt, tas nozīmē, ka tev nav spēku no tā kungs, tu neesi saņēmis. Tas nozīmē, ka šajās dienās, mīļie draugi,
kritīsim ceļos un sauksim, lai Svētā Gara spēks nāk par mums, ka mēs spējam liecināt, ka mēs spējam būt liecinieki līdz pasaules galam. Mīļie, mēs nespējam būt līdz Rēzeknei liecinieki brīžiem. Kur tur Rēzekne? Mēs nespējam būt līdz savas mājas jumtam jeb kaimiņam liecinieki. Mēs nespējam būt. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka nav spēka. Jā, ir spēks oliņas krāsot, ir spēks pupoliņas sist pa dibuā, ir spēks visādas tradīcijas pildīt. Tur mums ir spēks, tur mums ir enerģija, tur pat nauda pietiek, ko tērēt. Bet piepildīt tā kunga vārdu, jūs būsiet liecinieki, pie tam mani liecinieki, nevis tradīciju liecinieki, nevis kaut kādu ticējumu liecinieki un turpinātāji. Bet, ka jūs būsiet mani liecinieki. Un ko nozīmē mani liecinieki? Tas nozīmē, ka tā ir dzīvība, tā ir mūžīgā dzīvība. Tas ir tas, patiešām, kungs, man vairs nav jāsēž navnieku kamerā. Un ziniet, man ir ar nožēli jāsaka, daudzi, kas saucās kā kristieši, viņi turpina dzīvot navnieku kamerā. Un nenāk ārā. Un faktiski, kāpēc nenāk ārā? Tikai tāpēc, ka nav spēka iznākt ārā. Vai kāds neatesa durvis? Nu, pareizi. Bet Andri pareizi, ļoti labs piemērs. Nepārtraukti, ja es aicinu. Klauvē pie tavu navnieku kameras. Un saka, tu nāc ārā. Es esmu jau dzīvs. Es esmu augšām cēlējis. Un es gribu, ka tu tagad esi mans liecinieks, jo tu to viss esi redzējis, tu to viss esi piedzīvojis. Un vēl vairāk, valsts mums iedod brīvas dienas, kurās mēs varam iet un būt kā liecinieki. Vai nav brīnišķīgi? Fantastiski. Tu gribēji sacīt. Šodien daudz mēs runājam par liecināšanu un par evaņģelizāciju, par misiju un tā tālāk. Es tikai gribētu uzdot jautājumu, droši vien vispirms pats sev, un tad lai cilvēki uzdod jautājumu arī sev. Paskaties, kur ir tavi bērni. Paskaties, kur ir tavi mazbērni. Es tik daudz esmu dzirdējis cilvēks, tik svēti runājot, ja, tik pareizi frāzes runājot, un tik svēti viņi dzīvo, un tā tālāk visiem stāst. Un tad es vēroju, kur ir bērni, kur ir mazbērni. Ja? Un tad es saprotu, ka tā ticība ir tikai un vienīgi vārdos, mutē. Ja? Bet tad, kad tu esi pārgājis mājās, tad tas, ko bīskaps teica, ja? Vai tu esi kādreiz lasījis Dievu vārdu bērniem, vai tu esi kopā ar viņiem lūdzis, vai viņi ir tevī redzējuši dzīvu ticību, ka tu esi dzīves liecinieks saviem bērniem un mazbērniem. Un šodien mēs raudam par to, ka baznīcas ir tukšas. Tad ir pirmais jautājums, kur ir bērni, kur ir mazbērni? Vai tu esi bijis par liecinieku savai ģimenei? Ja. Nevar skola samaitāt bērnu, nevar bērndārs samaitāt bērnu, nevar šī pasaule samaitāt bērnu, jeb atraut viņu no Kristus, ja tēvs būs bijis ģimenes priesteris. Tieši tā. Jā, tā mūsu dzīvē mums ir ļoti svarīgi un nopietni uzdevumi. Un tos uzdevumus un tos darbus mēs varam pildīt tad, kad mums ir spēks. Cilvēki pasaulē dzenās, lai viņiem būtu fizisks spēks, gudrība un tālāk. Un šeit kristietība vienīgais spēks, kurš nāk, tas ir Jēzus Kristus sūtītais, svētais, gars, tēva apsolītais. Un ka viņš nāk pasaulē, ko viņš dara, viņš dod mums spēku būt viņa lieciniekiem, zinot un atcerotos tos senos labos padomlaiks, kad tauts saka labie padomlaiki pēdiņās, atcerotos to, kādi bija cilvēki, kā viņi dažreiz viens otrs pat priecājās, viņam uzliek rokas dzelžus, iesēdina būri un vet uz cietu, viņš slavē Dievu. Bija cilvēki, kuri zinot to, viņi teica, un Dievs
Tu esi man darījis cienīgu ciest tava vārda dēļ, vai cilvēku, kuriem teica atsakies no Kristus, kādam vīram mācītājam, viņš teica nē. Brauc mājās, viņš Rīgā prasīja viņam stūra mājā. Brauc mājās. Viņš atbrauc mājās otrā rītā, viņš jau bija sagatavojies, atnāca pāris cilvēku aizved viņus 15 gadiem uz Sibīri. Nē. Kāpēc tas ir? Kāpēc cilvēku to var? Cilvēku to var tāpēc, ka viņi ir personīgi piedzīvojumi, viņiem ir personīgi piedzīvojumi ar Dievu. Kāda atteisti mums Jelgavā teica, tad, kad viņi vienmēr nāca sēdē, mums dievkalpojumos klausījās, akadēmijas studenti rakstīja mūsu runas, tad viņi atzinās un teica tā, nu mēs jau nezinājām, ka jums ir personīgas attiecības ar Dievu. Mūsu skatījumā mēs domājam, ka Dievs tas tāda izdomāta lieta, bet izrādās jums ir attiecības personīgas ar Dievu. Un šeit ir tas svarīgi, lai mēs to saprastu, ka Jēzus mums lieldienās dāva iespēju personīgas attiecības ar viņu un tēvu. Un ja ir personīgas attiecības, tad tas nozīmē tā otra puse, ar ko tev ir attiecības, ir dzīvs. Viņš ir dzīvs. Tā ir persona. Tas nav, tā nav leģenda, tā nav teika, tas nav stāsts, tas nav kaut, kāds, kaut kas izdomāts, bet tā ir patiesība. Ļoti interesanti, ka šajā laikā, īpaši šajās, no šiem svētkiem, man bija jādomā par trīs vārdiem, ko sacīja Jēzus. Un šos trīs vārdus es esmu arī uzlicis uz mūsu Kristīgā radio apsveikumu. No kartiņas un arī vēstules, mani vārdi nezudīs. Tas ir ļoti interesanti. Es daudz kārt esmu to lasījis. Bet tad, kad tu par to vairāk domā un faktiski, kad Dieva svētais gars liek par to domāt, ko tas vispār nozīmē? Ko tas manā dzīvē nozīmē? Vai es reāli to saprotu, ka Jēzus šos vārdus saka, mani vārdi nezudīs? Vai, un kontekstā ar šo, ko Jēzus saka, un kas šeit ir rakstīts, šis Jēzus, kas uzņemts prom no jums debesīs, tāpat nāks, kā jūs viņu esat redzējuši debesīs aizējam. To saka tas kungs, ne šajā, šeit tiek atstāstīts, bet pats kungs ir sacījis, es nebīstieties, es nākšu atkal. Tas kungs ir sacījis, nebīstieties, es esmu ar jums līdz pasaules galam. Tas kungs ir sacījis, nebīstieties, tur, kur es būšu, tur es gribu, kā arī jūs esat. Mīļie, kas pa fantastiskiem apsolījumiem. Un te ne tikai apsolījumi, bet tas ir, vai es tam ticu, ka tas piepildīsies. Un ja es saku šos vienkāršos trīs vārdus, mani vārdi nezudīs. To nesaka Taubergs, to nesaka cilvēcīgi kāds cilvēks. To saka Dieva dēls, kurš var to arī piepildīt. Ja man to apsolīt, piedodiet, ka kāds mācītājs bīskaps ir pat goda bīskaps. Nu, ok, nu, bet nu, nesenāca goda bīskapam, un es viņam piedodu, Jā, ka es tev to saku. Centīšos piedodu. Paldies tev. Bet saprotiet, ja to saka Dieva dēls, ja to apliecina svētie raksti, tad tas nozīmē, vai es gribu, vai es negribu. Man daudz ko negribētos, lai piepildās, kas ir rakstīts Dievu vārdā. Man negribētos. Un ļoti bieži mēs lasam Dievu vārdu ar tādām domām, oh, nu, tas jau varbūt ne tā domāts, ne tā uzrakstīts un varbūt... Nu, savādāk, mīkstāk paņemsim. Nē, Dievs, ja ir sacījis, tas ir grēks, tad tas ir grēks. Ja Dievs sacījis, tev ir izvēle, tad tev ir izvēle. Ja Dievs ir sacījis, redz, kur te būs svētība, tad tā būs svētība. Un, mīļie, šajos svētkos, ja Dievs ir sacījis, te būs spēks. Te būs spēks. Un mēs sēžam savā navnieku kamerā un nenākam ārā. Mēs jau nezinām, ka mēs esam. Mēs domājam, ka mēs esam brīvi, bet esam nelaimīgi.
Bet, Jāni, kad tu noslēdz šo raidījumu ar lūkšanu. Tēvs, mēs pateicamies par tavu žēlastību, mēs pateicamies tev par to, kā tavs dēls uzņēmās mūsu sodu un mūsu grēkus uz sevi, lai mēs grēkiem miruši dzīvotu tev. Dievs, dodi mums šo spēku, dodi mums atvērtas gara acis, ieraudzīt tavu žēlastību, tavu palīdzību un svētību. Svēti mūsu klausītājus, lai tavs miers, tava žēlastība un svētība iemāja viņu sirdīs Jā. Un mājos. Jā. Jēzus Kristus vārdā lūdzam. Amen. Amen. Ja tas kungs atļaus, mēs tiksimies atkal pēc nedēļas. Visu labu.